Re, viss ēters ir te! Un Gutenberg presa noteikti bija tāds prototips, ko varētu patentēt tajā laikā. Ja domājies, cik daudz naudas varētu nopelnīt? Vai dieniņi, bērni, mazbērni noteikti varētu pēc tam nestrādāt vēl paaudžu paaudzēm. Bet jau vairāk nekā 20 gadu, tieši 26. aprīlī, tiek svinēta intelektuālā īpašuma diena, lai izceltu intelektuālā īpašuma nozīmi jaunradē. Un šogad dienas tēma ir intelektuālais īpašums un jaunatne, inovācijas labākai nākotnē. Par intelektuālā īpašuma novērtēšanu Latvijā un arī šodien gaidāmo konkursa gada preču zīme uzvarētāju apbalvošanu, mēs runāsimies ar patentu valdes direktoru Agri Batalauski. Labrīt. Labrīt. Šķiet, ka mēs plašāk aizvien runājam par intelektuālo darbu kontekstā arī ar attālināto darbu. Nu, jo vairāk cilvēki sēž pie datoriem, jo vairāk varbūt ir spiesti nedoties, bija pandēmijas laikā spiesti būt piesieti savam ekrānam. Bet vai tā ir? Vai tas intelektuālā ražīguma pieaugums un intelektuālās, teiksim, darba apjoms ir tieši saistāms ar attālināto darba apjomu? Tas man tāds likās interesants jautājums, ko pajautāt. Jā, paldies par jautājumu. Tas, protams, ir tā korelācija diezgan interesanta un patiesībā, ja skatās statistikas datus gan Pasaules intelektuāla īpašuma organizācijai, gan Eiropas patenta organizācijai, tad pēc būtības, ja visi no sākuma Covid laikā baidījās par to, ka apjomi varētu samazināties, tad patiesībā statistikas rādīja, ka tieši ir palielinājušies un vai cilvēki sēžot mājās saprata, ka varbūt vajadzētu tomēr kaut ko vienu no saviem izgudrojumiem nopatentēt vai arī kādu no preču zīmēm tomēr reģistrēt, bet tiešām tā statistika attiecībā uz starptautisku un arī Latvijā viņi nekritās, nu, ir diezgan pozitīvām tendencēm. Jā, nu, kuru varētu uzskatīt par šobrīd to visstraujāk augošo jomu tieši inovācijas ziņā? Skaidrs, ka bija divi gadi, kad visi metās uz vakcīnām, bet tas ir ļoti specifiski un, protams, arī ļoti resursu ietilpīgi. Nu, un savukārt, ja mēs runājam par cilvēkiem, kuri mājās ir kaut ko izgudrojuši un domā, varbūt nopatentēt man beidzot to savu izgudrojumu, tas noteikti būs kaut kas pavisam cits. Protams, visstraujākā izaugsme pasaules līmenī, protams, ir vērojama tieši digitālās tehnoloģijās, arī medicīnas jomā tieši tehnoloģiju šīs te atzars un arī digitālā komunikācija. Tās ir tās trīs lielākās, kas principā gan pasaules līmenī, gan Eiropas līmenī ir tās jomas, kas attīstās. Un protams, arī rekordliels tiešām pieteikumu skaits Eiropas līmenī tika pieteikts tieši, lai rastu risinājums cīņā ar COVID-19 pandēmiju. Tas ir. Ja mēs runājam par šo dienu, kas ir svinama diena noteikti arī intelektuālā īpašuma kontekstā, pasaules intelektuālā īpašuma organizācijas šī gada tēma izvirzītā diena ir, kā jau pieteicām, saistīta ar jaunatni un inovācijām labākai nākotnei. Ar ko tieši jūs teikt jaunatni ir uzrunājama? Vai tas ir vairāk tā, cienīt, novērtēt intelektuālā īpašuma, vairāk reģistrēt savas idejas? Kas ir tas, kas jaunatnē ir nozīmīgs šajā griezumā? Patiesībā, nu jau vairākus gadus mēs uzskatām, ka būtiski ir tieši strādāt ar jaunatni un tieši jau skolās, augstskolās, jo tieši tā ir tā nākotne, tie cilvēki, kas radīs nākotnē intelektuālo īpašumu, jaunas preču zīmes un galvenokārt jau arī skolās ir tieši, kā jūs minējāt, ir mēģis vairāk vērst uzmanību uz to, kad ir jāciena citu autoru darbi. Kā mēs to daram, veidojot dažādas konkursus, lai cilvēki un tieši jaunieši piedalītos tajos, radītu savus darbus, saprastu, ko tas nozīmē, ka viņi tiek novērtēti. Vairāki konkursi mums ir tieši attiecībā uz to pašu viltoto realitāti, un kur viņiem pēc tam ir kā mācību uzņēmuma iespēja arī pēc tam šos te savus darbus realizēt, un daudz no tiem ir tiešām veiksmīgi pēdējos gados. Līdz ar to mūsu vairākas aktivitātes pēdējo gadu laikā un arī es veikšu nākotnē būs tieši vērstas uz jauniešiem. Mēs daudz cītīgāk strādāsim ar augstskolām, tieši lai šo te izglītības un zināšanu līmeni par intelektuālo īpašumu celtu, viņu vairāk novērtētu. Un mēs jau redzam arī, ka pēdējo gadu laikā tas arvien vairāk notiek. Attiecībā gan uz tām pašām autortiesībām, gan arī uz rūpniecisko īpašumu, ar ko tieši patentu. Cīņa plaģiatismu, vai ne? Jā, tieši tā. Jā, bet runājot par vēl vienu ļoti būtisku notikumu, tas ir Latvijas gada preču zīme. Tiks atbalvot, šodien labākie saņems arī balvas. Vai varat lūdzu iezīmēt tendences, kas parādās šā gada ceremonijā?
tendences, teiksim tā, mēs viennozīmīgi esam priecīgi, ka neskatoties uz visu apkārt notiekošo, bija tiešām pietiekoši liels skaits pieteicēju. Cik? Kopā 50, nu, kopā 49, ja būsim precīzi, gan attiecībā uz preģzīmi Latvijai, gan pasaulē. Un tiešām bija gan lieli uzņēmēji, kas jau ir tādi tā kā, daudziem zināmi, gan arī jauni, kuri mēģina savu vārdu tikai vēl Latvijā vai pasaulē tā kā, nostiprināt. Un tiešām žūri šogad bija ļoti liela aktivitāte, par ko liels paldies no sabiedrības puses, jo nobalsoja gan arī 22 tūkstoši par savu tā kā, favorītu preču zīmi. Un žūrijai šoreiz tiešām palīdzēja sabiedrības balsojums. Jāsaka, gan pārsteidzoši man ar gan Rūpniecības tirdzniecības kameras kolēģiem, gan Latvijas dizaina savienības pārstāvjiem bija diezgan nu, iespējams vienoties par to, kurš būs uzvarētājs, un tad jau šodien mēs varēsim sumināt, kā saka, pasākumā šos te godalgotās trīs vietas. Bet tās tendences tiešām ir tādas, ka tie ir tādi, lai neatklātu uzreiz, kur ir uzvarētāji, tādi Latvijā zinām uzņēmēji. Jomas varat iezīmēt? Jomas ir, protams, nu, ir kāda, kas ar lauksaimniecību saistīta, ir kāda, kas ir, teiksim tā, ar šo te, nu, vairāk ar pārtikas produktiem mums, protams, jo mums pēc būtības preču zīmes, ja mēs skatāmies pēc statistikas, Latvijā lielākoties tieši tiek reģistrēts šajā pārtikas preču kategorijā.